Sveicināti visi, visi, kas mani pazīst, un liels prieks iepazīties ar tiem, kuri man vēl nepazīst. Mani sauc Sarma, un es jau darbojos tūliņās, jau būs gads, kā tādā interesantā lietā, kā dāvināšanas kopienā, kurā apvienojās cilvēki, kuriem patīk tātad palīdzēt citiem un kuri vēlas arī uzlabot savu, tātad varētu pateikt, labklājību. Ja? Šodien jums parādīšu, pastāstīšu, kas tas īsti ir. Kāpēc tas tika izveidots un kā pašus pirmos soļus, kā noreģistrēties tātad mūsu tātad dāvināšanas platformā Gift Pool. Nu lūk, tātad kā tā visa ideja radās, ideja atnāca no Āfrikas, no Dienvidāfrikas, kad ir tāda iespēja, ka cilvēki var tātad sūtīt dāvanas viens otram nevis tikai lietu veidā, bet arī finansu veidā. Ja? Un tas viss atnāca pie mums šī gada sākumā, kad tika tas viss attīstīts internetā. Un savukārt šī gada augustā atvērās pilnīgi līdzvērtīga platforma Eiropā, Vācijā, ja? Un tātad viņas nosaukums ir I am Ubuntu. Savukārt, dotā momentā tikko ir pagājuši tikai divas dienas, kā sāka savu darbību, tātad nākošais varētu teikt papildus platforma Ubuntu Gift Pool. Kādēļ tad tika izveidota šāda platforma, to jūs visu tūliņās redzēsiet. Ja? Ideja pat ir tāda, ka tātad šis ir globāls projekts, ja? Un mēs varam sūtīt dāvanas jebkurā pasaules valstī, uz jebkuru pasaules nostūri un varam saņemt dāvanas no jebkuras pasaules malas vai valsts, kur ir tātad cilvēks, kuru algoritms ir atvedis pie mums, vai nu dāvanu saņemt, vai nu dāvanu nosūtīt. Ja? Nu, lūk, tātad, lai arī šis nav biznesa projekts, ja, bet viennozīmīgi, lai veidotos algoritms, mēs visi saprotam, kad ir tātad kaut kādai kustībai jānotiek, jo nekad nekur nekas nenotiek bez darbības. Un tieši tāpat arī šajā algoritmā. Ja pieņemsim I am Ubuntu, mums ir noteikumi, kad ir tātad obligāti jābūt kvalifikācija un jābūt diviem uzaicinātiem cilvēkiem, tad savukārt šī jaunā platforma tika izveidota tieši ar domu, jo mēs redzējām, ka ļoti daudz cilvēkiem ir problēma uzaicināt cilvēkus. Ja? Viņiem nenotic, vai viņi varbūt nepareizi to paskaidro, un cilvēks saka, ko tu man te stāsti, nevar būt, tas tā nevar strādāt. Ja? Un, protams, cilvēkam nu, rodās ticība sev, un līdz ar to viņš nevar uzaicināt šos divus cilvēkus. Ja? Un tādēļ tika izveidots šī jaunā platforma Gift Pool, kurā varēs arī saņemt dāvanas pilnīgi jebkurš cilvēks, ja arī viņam neizdodās uzaicināt vai viņam galīgi nepatīk uzaicināt, bet viņš tiešām labprāt uzlabotu savu tātad labklājību, ja, viņš labprāt piedalītos šādā kustībā. Un kas viņu zina, varbūt pēc kāda laika viņš arī saviem draugiem vai vismaz radiem parādīs šādu iespēju. Ja? Nu, lūk, tāda tā ideja radās un tāda viņa dotā momentā arī ir sākusi darboties. Dotā momentā gan vairāk kā testa režīmā, bet nu, tas viss attīstīsies un tas viss ir izdomāts ļoti interesanti. Un tiešām tie, kas jau dotā momentā piedalās, es domāju, ka visiem ir diezgan interesanti vērot, kā tas attīstās. Nu, lūk, kāpēc tieši tika izveidota šāda otra platforma, tātad, ja mūsu kustība I am Ubuntu ir domāta tādu lielu mērķu sasniegšanai vairāk, ja, kā pieņemsim, jūs varat iet pat tik tālu, ka jūs varat iegādāties savu sapņu māju vai kaut ko pat nu, vairāk, ja, tad šī platforma ir vairāk domāta nauda katrai dienai, tātad,
dāvanas, kuras nes tāda, nav jāgaida ilgi, ja, un tās ir vairāk tādu ikdienišķu mērķu sasniegšanai, kaut vai ikdienišķas labklājības uzlabošanai, lai mēs varam iet veikalā un brīvi nopirkt to, kas mums ir vajadzīgs, lai mums nerada šausmas, kad ir atkal pacēlušās cenas, vai ka mums nav, mums ir problēmas nomaksāt siltuma rēķinu vai ūdens rēķinu vai ieliet bākā benzīnu, ja, vai aizbraukt kaut kur pie draugiem, ja, tad šī platforma tika izveidota tieši ar tādu mērķi, ja, kad dāvanas tātad, kuras var saņemt ātri, dāvanas, ar kurām var pārbaudīt, kā darbojās algoritms, ja, un tikai tad iet tālāk tātad uz mūsu lielo projektu, kas jau ir pilnīgi domāts citiem mērķiem, un tur jau cilvēki nāk ar apzināti, ar domu, ka viņi tiešām to, tā jau ir sirds lieta. Ja. Nu, tā kā jau es minēju, šī platforma tika izveidota, kad tātad jebkurš cilvēks, vai jūs gribat uzaicināt, vai jūs negribat, vai jūs mākat, vai varbūt jūs nemākat, jebkurš, kurš vēlās, var piereģistrēties un saņemt šeit dāvanas. Bet tātad rodās jautājums, no kurienes tad es saņemšu dāvanas, ja neviens, nekur, nevienam neko neteiks, no kurienes tad radīsies šie cilvēki. Tad tika izveidots tā kā otrs virziens. Mēs zinām, ka ļoti daudz cilvēki strādā un darbojās dažādos interneta projektos, ja, kuri jau ir pamēģinājuši, kuriem jau ir komandas, kuri ļoti labprāt dalās ar cilvēkiem ar to par jaunām iespējām, kādas nāk jaunas iespējas. Tad arī šiem cilvēkiem tika izveidots tā kā papildus veids, kad caur šo platformu varēs arī veidot un attīstīt savu veidu mārketingu un gūt arī peļņu, ne tikai dāvanas, bet arī peļņu. Bet nu, tā tad atgriežamies atpakaļ pie pirmā, kad jūs vienkārši noreģistrējaties un jums nav nekāda stresa, ka jums ir jāmeklē kāds cilvēks vai jāaicina vai ko. Jūs vienkārši noreģistrējaties, nosūtat dāvanu. Tātad pirmkārt ir jānosūta dāvana jums pašam, un tikai tad jums sistēma iedos trīs dāvinātājus, kuri nosūtīs trīs dāvanas jums. Pilnīgi visos līmeņos vienādi noteikumi. Algoritms tālāk darbojās priekš visiem, un tas tiešām izklausās vienkārši, un tas arī ir ļoti vienkārši. Nu, lūk, otrs virziens, kā jau es teicu, tātad jūs tieši tāpat nosūtat dāvanu, bet jūs arī uzaicinat cilvēkus. Algoritms tāpat tās darbojās visiem vienlīdzīgi. Jūs neesat tā pilnīgi ne ar ko īpašāks. Jūs esat tieši tādā pašā dāvanu gaidīšanas rindā kā visi pārējie, bet savukārt platforma jums par jūsu uzaicinātiem cilvēkiem maksā jums bonusu. Un ticiet man, šie bonusi ir samērā iespaidīgi. Nu, lūk, tātad, kā tad tagad izstāstīšu, kā var noreģistrēties un kā tas viss solīt pa solītim pats pirmais solis, ja jūs esat nolēmuši, ka jūs arī gribat tātad piedalīties šādā dāvināšanas platformā un saņemt dāvanas no cilvēkiem visapkārt pasaulē, neatkarīgi no tā, vai jūs viņu pazīstat, vai jūs viņu nepazīstat. Jo šī algoritmā nekad nebūs tā, ka dāvanu sūtīs tas cilvēks, kas jums ir pazīstams. Tā var sagadīties ļoti, ļoti reti, ja praktiski neiespējami. Vienmēr būs tā, ka jūs sūtīsiet svešam cilvēkam un jums sūtīs sveši cilvēki. Tādēļ vienmēr, kad mēs komunicējam, ir jābūt laipniem un ir jāsaprot, ka galvenais ir jābūt ļoti iecietīgiem. Ja arī otrs cilvēks kaut ko varbūt pārprot vai nesaprot, ja, tad galvenais ir arī šī komunikācija. Ja. Nu, lūk, kā tad tas viss notiek? Tātad pirmām kārtām kāds, kurš jau darbojās šeit, ja, un kāds, kuram tiešām varbūt nerada bažas uzrunāt cilvēkus, ir nosūtījis jums tā saucamo reģistrācijas linku. Šeit jūs apakšā redzat zili burti, tādā veidā izskatās šis uzaicināšanas links. Ja. Un jūs varat tātad reģistrēties, bet lai jūs reģistrētos, jums ir jāzina vēl dažas lietas. Tātad pirmām kārtām jums ir jābūt noteikti Telegramam un ar jūsu
uzrunēm, lai cilvēks var ar jums komunicēt un lai jūs varat ar cilvēkiem komunicēt, jo visa reģistrācija un visa tātad atkārtota ielogošanās jūsu kabinetā notiek caur Telegram botu. Tas ir ļoti vienkārši, ļoti ērti, jums nekur nav jāsaglabā nekādas paroles, vienmēr bots ir jūsu labākais draugs, kas visu jums pasaka priekšā. Jūs to varat darīt no datora un jūs to varat darīt arī no telefona. Kā jums labāk un kā jums ērtāk, ja? Nu, lūk, tā tad, vēl atkāpjoties pie tā, kas tad, kas, ap, kam mums, ar ko mums ir jārēķinās, pirms mēs nospiežam šo zaļo zilo saiti un reģistrējamies. Tātad pirmām kārtām mūsu maciņā ir jābūt ieskaitītā kādā no mūsu maksājuma sistēmām un dotā momentā tas ir vēlams kādā no sistēmām, vai nu tā ir Binance, vai tas ir kāds cits maksājumu veids, kurā var tātad pārskaitīt maksājumus ar USDT, tā saucamo digitālo dolāru, jo tas ir visvienkāršākais veids, jo mēs tiešām strādājam globāli un ne visiem būs pieejams eiro vai dolārs un arī ir valstis, pieņemsim Krievijā, kur nemaz nevar aizsūtīt, ja? Bet savukārt izmantojot USDT, tas notiek ļoti vienkārši, ļoti ātri, ja? Un jums ir jābūt noteikti uz jūsu tātad šīs maksājuma sistēmas 50 USDT, nu mazliet ar rezervi, transakcijai. Ja? Nu, lūk, tātad šeit mēs varam redzēt pa Eiropas strādājot, mēs varam ļoti viegli izmantot gan PayPal, gan Wise, gan Revolutu un arī norēķināties gan dolāros, gan eiro, bet tad ir jāpaskatās kurs USDT, jo viņš mainās, jo mēs pārskaitām pēc kursa un vienmēr skatāties, lai cilvēks saņemtu tieši 50 USDT, tātad pirmo dāvanu, ja, un lai būtu tātad, tātad transakcijas nauda, ir jāmaksā tam, kas sūta dāvanu, nosūta dāvanu. Cilvēkiem ir jāsaņem pilnā apmērā šī dāvana. Jā, nu lūk, un tad vēl ir tādas sistēmas, kas ir ļoti vienkāršas, ir Advocash and Payers, kurā arī ir tātad pieejams šis te USDT, RTC, tātad šis te trona tīkls, jā, un vienmēr jums ir jākomunicē un jāprasa tātad šī adrese un jāpārbaud, vai ir pareizais tīkls, lai jums būtu tātad garantija, ka nauda aizies, jā. Nu, protams, Binance ir jānoreģistrējas, šīm te visām sistēmām ir arī klāt, tātad Visa kartes izņemot PayPal, nu, to, es domāju, daudzi arī zina. Nu, lūk, kas būtu tas, kas jums ir vajadzīgs? Un jāsaprot, pirms jūs vispār reģistrēties. Ja jums šīs lietas nav sakārtotas, tad pa priekšu to sakārtojat un tikai tad reģistrēties, jo nekur nekas nepazudīs, jūs varat noreģistrēties jebkurā brīdī, dienu agrāk, dienu vēlāk, nedēļu agrāk vai nedēļu vēlāk, tas nav būtiski. Ja? Nu lūk, tātad, kas notiek tālāk? Dotā momentā es sapratu, ka tiešām ir ļoti daudz cilvēki, vismaz šīnī platformā, kas pievienojās, kuriem nav bijis agrāk nekāda saistība ne ar kādiem projektiem un kuri nesaprot, kā vispār var tad piereģistrēties, ja viņam tiek atsūtīta šāda saite. Nu, tātad es jums rādīšu datorā, bet tas pats arī ir telefonā, ja? Tātad, ja jums ir atsūtīts šis te reģistrācijas links, tad jūs vienkārši atverat jaunu brauzerī tātad logu un ielīmējot šinī te ailītē šo te atsūtīto linku. Un tad jūs šeit apakšā redzēsiet, ja tādu aktīvu zilu saiti, noklikšķinot uz viņas, viņa automātiski parādīsies jums šeit, ja, un atvērsies jums tātad reģistrācijas lapa, kur jūs varēsiet veikt reģistrāciju. Protams, lai saņemtu šādu linku, jums ir jābūt uzaicinātam no kāda cilvēka. Savādāk jūs nekādīgi nevarēsiet mūsu kustībā piedalīties. Ko es vēl jums iesaku? Tad, kad jūs jau esat noreģistrējies,
Tad pēc tam ievelkat šeit, redzat, visiem noteikti ir datoros šāda te ailīte, kur jūs varat tātad novilkt lejā tos websaitus, ar kuriem jūs darbojaties, kas jums ir ikdienā vajadzīgi. Man, pieņemsim, šeit ir uztaisīti arī tādas mapītes, kur man ir projekti, kuros es darbojos, kur man ir visi sociālie tīkli, kur man ir visi instrumenti, kas man ir vajadzīgi. Šeit ir viss, kas man ir vajadzīgs ar biļetēm, ar jebko, kas man ir vajadzīgs internetā, ja? Un, protams, maksājuma sistēmas, jo viņas ar katru dienu nāk klāt un aizvien vairāk, lai nebūtu jāmeklē, tad man atverot šo te mapīti, es viņas visas varu redzēt un paņem noklikšķinu uz tās, uz kur man vajag, un man atverās jaunā logā tā maksājuma sistēma, kas man ir vajadzīga. Ja? Nu, tas atvieglos jūsu darbību nākošreiz, lai varētu ieiet savā kabinetā. Nu, lūk, tātad, ja jūs esat noklikšķinājuši uz šīs te zilās tātad saites, jums atverās reģistrācijas lapa. Ja? Un tātad šeit jums pirmām kārtām ir jāizdomā jūsu, tātad usernames, tas saucamais lietotāju vārds. Ja? Man ir pieredze, ja, kad man kāds trīs meitenes ir zvanījuši un prasījuši tā, man tur nekas nesanāk, man nekāds bots nekur vaļā neverās un man vispār nekādu kodu nekur nevar aizsūtīt. Un beigās, kad mēs sazvanāmies, izrādās, ka vienkārši nav uzrakstīts usernames. Ja? Ir ierakstīts telefons un viņš vienkārši nav aktīvs, šis lodziņš, un jūs nekur neko nevarat aizsūtīt. Tātad, pirmkārt, jums ir jāizvēlās valsts. Noklikšķinot šeit, jūs atrodat valsti. Tajā momentā jums tiek iedota valsts un valsts kods, un jūs ierakstat savu telefonu, to telefonu, kas jums ir Telegramā. Un plusā jums Telegramā ir jābūt usernēmam, atcerieties. Tas pats no sevis neveidojās, viņš ir jāizveido at priekšā un tad jūsu lietotāja vārds, ja, lai jūs var atrast Telegrams. Nu, lūk, tad, kad jūs to esat izdarījuši, tad šī te ailīte paliek aktīva, jūs varat nosūtīt kodu. Ja nu kaut kādu iemeslu pēc kods neatnāk, jūs to varat atkārtot. Ja nu jūs pēkšņi neesat atradis botu, jūs varat arī šādā veidā atrast botu. Ja? Tā kā tas viss ir pilnīgi iespējams, vienkārši un saprotami, solīt pa solītim. Tātad tajā mirklī, kad mēs esam visu aizpildījuši un aizsūtījuši botam, tātad pieprasījām, ka mums ir vajadzīgs kods, lai mēs varētu noreģistrēties. Vispirms mēs nospiežam botā startu. Ja? Un bots mums raksta, ka jā, priekš reģistrācijas jums ir jānosūta savs telefona numurs. Un tad redzat, šeit apakšā ir tāda klausulīte. Nospiežot uz klausulītes, uz botu tiek aizsūtīta ziņa no jūsu Telegrama profila. Tātad jūsu vārds, uzvārds, jūsu telefona numurs. Un bots jums atbild, paldies, un jūsu kods ir tāds un tāds. Tad jūs viņu vienkārši ieklikšķinat, iezīmējat zilu, nokopējat un ejam atpakaļ uz mūsu kabinetu, to, kur mēs reģistrējamies, uz to lapu, ja? Jo jūs viņu redzēsiet jūsu browserā. Un tālāk, tātad paiesim viens solīti atpakaļ, vienkārši, lai es jums varu parādīt, un tad mēs viņu ielīmējam šeit šo kodu. Un tad viņš jums piedāvā ieiet kabinetā. Noklikšķinat uz to un jūs ejat tālāk iekšā savā kabinetā. Nu, lūk, pirmais, ko mēs redzam? Mēs redzam mūsu username, ko mēs esam izveidojuši. Mēs redzam tātad pirmo līmeni, ka mūsu dāvana sastāvda $50, jeb USDT. Šeit arī apakšā jūs redzat, cik tas ir. Ja? Un pirmām kārtām, kas jums ir jāizdara, tātad jums ir jāpievienojās rindā. Un redzat, šeit ir apakšā tāda oranža aktīva vietne, uz kuras noklikšķinot jūs pievienojaties rindā un sākat gaidīt cilvēku, kuru jums iedos algoritms, kuram jums ir jāizsūta dāvana. Tātad šī te pirmā dāvana, jo vispirms aizsūtat jūs, tad, kad jūs esat aizsūtījis, cilvēks ir saņēmis, jūs esat nospiedis, ka jūs esat nosūtījis dāvanu,
Un tad arī viņš apstiprina jūs, tos visus uztaisīšu nākošajā video, lai jūs to redzat, kā tas notiek, ja? Tad jūs sākat gaidīt dāvanu devējus. Tāda ir šī algoritma sistēma, visiem pilnīgi vienāda. Ko mēs varam vēl šeit redzēt? Mēs varam redzēt, ka šeit ir praktiski četri līmeņi, ja? Varētu teikt tādas četras rindas, dāvanu rindas. Tātad pirmā rinda ir uz $50, otrā rinda ir uz 100, trešā uz 200, ceturtā uz 400. Un visos ir pilnīgi vienādi noteikumi. Tad, kad jūs esat pabeiguši šo, un jūs esat saņēmuši trīs savas dāvanas, jūs varat ieiet nākošajā un nosūtīt dāvanu $100 tātad apmērā un saņemt trīs dāvanas pretī pa 100. Un tieši tā pat nākošajos, ja. Savukārt, šeit jūs redzēsiet, tiklīdz jūs aizsūtīsiet savu pirmo dāvanu, šeit parādīsiet, ka jūs esat aizsūtījis 50. Tad, kad jūs saņemsiet savas trīs dāvanas, jūs šeit redzēsiet 150. Tad, kad jūs aizsūtīsiet savu pirmo dāvanu pa 100, jūs redzēsiet, ka jūs esat aizsūtījis 150 un jūs esat saņēmis 150. Un jūs gaidīsiet savas trīs dāvanas pa 100. Un tajā mirklī šeit izmainīsies automātiski summa, tā kā jūs visam varat sekot līdzi, viss ir caurspīdīgs. Nu, lūk, tas būtu tas galvenais, kas mums ir jāizdara. Nu, lūk, vēl viena lieta, ko es gribēju pateikt, tātad priekš tiem, kuri tomēr grib padalīties ar šo informāciju, ja? Kuri varbūt ir, kuriem tas iepatīkās, kuriem tas interesē, tad ir vēl mums dažas nianses, ja tā tad pirmais. Ja savā kabinetā, katram kabinetam ir savs uzaicināšanas links, šeit jūs varat tā tad paņemt, nokopēt šo saiti, ko aizsūtīt draugiem. Jūs šeit nokopējat, ieliekat tā vienalga, vai tas ir Messengers, vai tas ir patiešām cilvēkam uz e-pastu, vai uz Telegramu, vai uz WhatsAppu, vai uz Viber, pilnīgi vienalga. Jūs vienkārši aizsūtat šo linku, lai viņš var noreģistrēties. Savukārt, ja jūs gribat saņemt vēl vairāk dāvanas, tad projekts ir paredzējis, ka jūs no viena Telegrama varat izmantot tātad četras reizes, tātad kā četrus profilus savus un saņemt četras reizes šīs dāvanas. Par katru šo te nākošo jums būs jāpiemaksā tā saucamā dalības maksa, jāaktivizē jūsu tātad avatārs, saucamais nākošais profils, tātad šī sākuma stadijā, tas ir 7 USDT. Ja jūs gribat visus trīs, jūs vienlaicīgi viņas aizsūtiet tātad uz šo te pašpalīdzības kasi, ja, un jums tiek aktivizēti šie te profili, un tad attiecīgi, tad, kad jums ir vēlme, kad jums jau ir attiecīgi saņemtās dāvanas, jūs varat atkal atvērt šeit vienu profilu un atkal sākt ar 50 un iet uz priekšu. Tad, kad jūs, pieņemsim, jūtat, ka jums jau viss tur notiek un viss veidojās, jūs varat iet tālāk ar trešo, tālāk ar ceturto un tā ar visiem, kamēr jūs saņemat visus profilus. Un tad jūs varat sākt atkal no sākuma ar 50. Bet tad būs dzēsušies jūsu avatāri un jums viņi būs atkal jāaktivizē. Un tad jau būs $10 par vienu avatāru. Un jūs varēsiet turpināt saņemt savas dāvanas, neveicot jaunas reģistrācijas, pilnīgi visu laiku no jūsu profila. Ja? Nu, lūk, tas ir tas, ko es gribēju jums parādīt. Ja? Vēl viena nians. Tā kā jau es jums rādīju, kad būtu ļoti vēlams, ka jūs sev saglabātu, ja, šo te kabinetu, lai jūs ļoti vienkārši viņā varētu atkal ieiet. Tad, kad jūs gribēsiet ieiet nākošreiz, tad jūs šeit varat vienkārši ieiet kabinetā. Vai arī ir otrs veids, ja jūs nokopējat brauzerā šo te adresi,
kas jums ir saglabāta, tad šī ir tā saucamā landing page, ja, kā tā iepazīšanās lapa, kuru jūs varat sūtīt arī saviem draugiem. Un tātad no jūsu kabineta viņš reģistrēsies viennozīmīgi ar jūsu linku, ja viņš šeit veidos nospiedīs reģistrēties vai šeit apakšā tātad saņem tātad piekļuvi, ja, tad viņš noreģistrēsies vienalga ar jūsu kabineta linku, ja, bet viņš pirms tam varēs izlasīt, ko projekts piedāvā, nomainīt valodu, ja viņam būs vajadzīga angļu valoda, ja, vai krievu valoda, un tādā veidā viņš varēs arī no šīs lapas pat taisno noreģistrēties, ja, tā ir vēl tāda viena niansīta. Nu, lūk, un tad, kad jūs jau ejat atkārtoti, tad redzat, jums vairs nav nekādi jūzernēm, nekas jāraksta, jūs vienkārši atkal atrodat valsti, jūs ierakstat savu numuru, kaut gan brauzerī viņš saglabājās, jums viņš ir tikai jānoklikšina, atkal aizsūtat uz savu botu, tātad pieprasījumu, atkal nospiežat uz klausulītes, bots jums atsūta jaunu, Katru reizi, kad jūs ejat kabinetā, jūs redzat, cik reizi es eju kabinetā, tik reizi bots man atsūta jaunu šo te kodu, kas man ir jāievada šeit, ja, jāievada šeit, lai es varētu ieiet kabinetā. Nu, tas arī ir viss. Nu, tiešām no sirds visiem vēlu, lai izdodās saņemt dāvanas aizvien lielākas un aizvien vairāk, lai tas visiem patiktu, ja, lai tas radītu pozitīvas emocijas un lai tas tiešām dotu to sajūtu, ka mēs varam viens otram ļoti, ļoti palīdzēt šādā veidā, vienkārši izmantojot šādu pašpalīdzības kasi, nosūtot dāvanas viens otram. Nu, liels paldies, kad skatījāties, tātad, ja jūs skatāties šo video, tad es noteikti esmu pārliecināta, ka jūs jau esat izlēmis reģistrēties, un jums ir vajadzīga neliela palīdzība, ja, kā to izdarīt vieglāk un pareizāk, lai nebūtu stresa. Ko vēl gribēju teikt? Noteikti prasiet cilvēkam, kurš jums ir aizsūtījis tātad šo te uzaicinājumu, lai viņš pievieno jūsu mūsu tātad grupu. Pas, ja, kurās ir visas informācijas, ja, jaunākās, kas mainās, jo dotā momentā platforma ir strādā tikai otro dienu, tas ir tikai tests, iesismās divas, trīs nedēļas, tātad reāls tests, un tikai tad sāks lēnām tas viss nostabilizēties, tā kā tas ir vajadzīgs, kaut kas var pamainīties, kaut kas kādreiz var apstāties, jo visu laiku saitā notiek darbi, ja, ar to ir jārēķina, Kadreiz var būt, kad būs jāpagaida bišķi ilgāk, kamēr jums iedot dāvinātājus, jo ir jāpieslīpē algoritmas, ir jāsaprot, kas ir varbūt jāpamaina, lai tas viss strādātu labāk, jo tas ir apmēram tā kā, kad, nu, jūs zinat, iejāt jaunu zirgu, arī ir diezgan grūti, tāpat ar jaunām tehnoloģijām, ar jauniem algoritmiem ir vajadzīgs laiks, lai viņš sāktu strādāt tiešām tā kā vajag. Nu, pagaidām uz redzēšanos, līdz nākošajiem video, tiešām no sirds ceru, ka tas jums palīdzēja uz redzēšanos un pagaidām attā.